Re, viss ēters ir te! Nacionālās akustiskās koncertu zāles projekta attīstības komiteja šodien ir lēmusi par labu Rīgas kongresu namam kā koncertu zāles novietnē. Kultūras ministrija novietņu izvērtējumu tuvākajā laikā izskatīšanai un lēmumu pieņemšanai virzīs valdībā, un līdz ar jauno valdības lēmumu tiks atcelta iepriekšējā un pretrunīgi vērtētā ministru kabineta izšķiršanās par koncertu zāles attīstīšanu Elizabetes ielā 2. Absolūts vairākums noslēdzās par to, ka vislabākā izvēle šī situācijā būtu koncertu zāle būvēt kongresa namā, to pārbūvējot. Viens no apsvērumiem, pēc kā mēs vadījāmies kultūras ministrijai, koncertu zāles būvniecība pārbūvēt kongresa namu neizslēdz mūsu versiju vai redzējumu par Kronvaldu parku kā vienojošu centrālu kultūru telpu gan Rīgas, gan iespējams arī visas valsts kontekstā. Es attiecas finansējumu, tad šī tikai viena no versijām, ka Rīgas dome varētu ņemt aizdevumu un šo koncertu zāli uzbūvēt. Atgādināšu, ka joprojām kultūras ministrijas rīcībā ir finansējums, lai nonāktu līdz stadijai, kurā mēs esam pabeiguši koncertu zāles tehnisko projektu, tā kā arī šis sākums starp kapitāls mums jau ir ar lēmumu valdībā. Es ceru, mums ies ļoti raiti, un es ceru, tas būs pavisam tuvākā laika jautājums. Pēc tam mēs darīsim visu iespējamo, lai sagatavotu šo visu nepieciešamo dokumentāciju jaunam startautiskam metu konkursam, un mēs darīsim visu iespējamo, lai mēs šo metu konkursu izsludinātu vēl šīs valdības laikā, proti līdz oktobrim.